Re, viss ēters ir te! Govieta, labrīt! Jūs esat ne tikai viens no jaunākajiem deputātiem, bet arī pirmo reizi ievēlēts parlamentā. Ar kādām sajūtām nācāt šodien uz šo jauno darbvietu? Skaidrs, ka sajūta ir pacelājoša. Tas ir kaut kas jauns, tas ir kaut kas nezināms. Kā, pirms jau kā jauna dzīve pasaulē. Tā kā, protams, politikā jau esmu kādu laiku, bet tomēr Saeimas deputāta pieredze tas ir... Tā ir ļoti nopietna atbildība, un arī tāpēc šodien tās sajūtas tāds mazs patīkams uztraukums. Kas ir tas, ko jūs gribētu paveikt nākamajos 4 pilnvaru gados? Skaidrs, ka ir daudz dažādas lietas. Man arī īpaši kā jaunam ievēlētam deputātam un arī gados jaunam tomēr ir jābūt tai savas paudzes balsī, ir jāaizstāv interesi cilvēkiem salīdzinoši jaunos gados. Tāpat es arī viena no manām prioritātēm skaidrs, ka ir izglītība un strādāt arī tālāk pie izglītības sistēmas, izglītības reformu, un tieši šajā jautājumā arī veltīt vairāk savu laiku. Es zinu, ka jūs esat futbolists. Kādreiz biju senos laikos futbolists. Jā, skaidrs, ka futbols man ir tuvs sirdī. Pats arī esmu viens no dibinātājiem un arī darbojos līdz šim Latvijas futbola arodbiedrības valdē. Skaidrs, ka futbols paliks man arī sirdī, bet jau kādu laiku arī tomēr ir aktīvi, vai es nespēlēju tā nopietni profesionāli. Sakiet, kā, vai jūs domājat, kāds varētu būt šis darbs Saeimā? Vai jums ir kādas ilūzijas, vai izdevās sekot līdz arī, kā strādā 13. Saeima, un ko varbūt noteikti nevajadzētu pārņemt 14. Saeimai? Jā, nu, protams, ka ir, ja es esmu sekojis līdz, ko darīja arī 13. Saeima. Tiešām negribētos varbūt, lai 14. Saeima paņem līdz šo populismu. Gribētos, lai darbs ir konstruktīvs, lai arī ar kolēģiem opozīcijā, ne tikai pozīcijā, mēs varētu strādāt un runāt, meklēt labākos risinājumus valstī. Nu, vai esat jau domājis, kādās komisijās strādāsiet un kas būs jūs un nedaudz pieskārāties tam, kas būs jūsu prioritātes? Protams, man pašam ir sagribēts, mēram, tā kādās komisijās es vēlētos strādāt, bet tāpat tās, nu, kā arī šobrīd valdības izveidas procesā, mēs tomēr neesam frakcijas starpā arī līdz galam izrunājuši par to, kurš strādās vēl kurās komisijās, jo skaidrs, ka no sākuma primāri ir kļūt vispār par deputātu, bet šodien zvērest, un tikai tad mēs sāksim specifiski par amatiem, komisijām un tādām lietām runāt. Zvērest dosiet no galvas? Esmu iemācījies no galvas, bet tad jau redzēs. Ziniet, ir tāds maziņš, protams, uztraukums. Negribas sajaukt, negribas, lai būtu viņš jāsaka arī otrais, tāpēc pēc situācijas vēl skatīšos. Paldies jums par sarunu. Un tagad atkal došu vārdu Anetei.